Rokās turot Izraēlas karodziņus, ziedus un sveces, šodien vecajos ebreju kapos bija sapulcējušies vairāki desmiti cilvēku, lai dotos dzīvo gājienā un pieminētu ebreju tautas genocīdā nežēlīgi noslepkavotos 70 tūkstošus cilvēku. Es esmu ebrijiete un tas, kas notika 41. Gadā, aizskar gan mani, gan manu ģimeni nē, bet nu, sirds un dvēseli ļoti. Viņa gājienā piedalās aptuveni 10. Reizi un norāda, ka pasākums ir svarīga kopā būšana ar savējiem. Atcerēties genocīdā kritušos atnākuši bija ne tikai Latvijas iedzīvotāji. Today we are here because of the importance of remembering. Šodien esam šeit, jo bieži vien vēstures zināšana veido tās valsts nākotni un nostāju, kurā dzīvojam. Mēs, it īpaši kā vācieši, mums jābūt pateicīgiem, ka varam būt šeit un mēs esam uzaicināti kā draugi un varam atcerēties kopā šo jūsu traģēdiju. Dzīvo gājiens sākās vecajos ebreju kapos un norisinājās pa bijušā Rīgas geto ielām. Tas noslēdzās pie Rīgas horālās sinagogas atjaunotā memoriāla Emīlijas Benjamiņas un Dzirnavu ielas krustojumā, kur notika piemiņas pasākums. Tajā piedalījās ārvalstu diplomāti un valsts amatpersonas. Diemžēl antisemītisms, naids, konflikti un vardarbība nav tikai pagātne. Tepat kaimiņos Ukrainā Krievija īsteno agresijas karu un noziegumus pret cilvēci. Tas notiek turpat, kur slepkavības pastrādāja arī 20. Gadsimta totalitāro režīmu noziedznieki. Tāpēc mums jāveltī visi spēki, lai stātos pretī ļaunumam, visur, kur mēs to redzam. 2023. Gada 7. Oktobrī Izraels dienvidos pastrādātie necilvēcīgie, šausmīgie, šausminošie noziegumi, kad tika nogalināti cilvēki, to starp bērni, sirmgalvi, notiekot prātam neaptveramam slaktiņam, kas pēc mēroga un brutalitātes ir salīdzināms ar holokausta noziegumiem. Sanākušie pasākuma dalībnieki uzsvēra, ka vienkārši gribētu mieru un ir svarīgi atcerēties vēstures tumšās lapuses, lai nepieļautu tādus notikumus nākotnē. Artūrs Alčevskis, Mikola Bastandžijevs, Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.